Labs vakars otrdienā! Šovakar raidījumā stāsts par smilteniešiem, kuri apvienojot velosipēdu, laivu un arī māju vienā veselumā, radījuši savā ziņā universālu transporta līdzekli – veloamfībijas prototipu. Stāstīsim par austriešu scenogrāfu, kurš iemīlējis Latvijas koku un no tā radīs mēbeles bērniem. Pastāstīsim par jaunu raidījumu – interviju Tumsā, kas RTV ēterā jau rītvakar. Un raidījuma noslēgumā vēl kāds īpašs pārsteigums no grupas Carnival Juf, bet nu par visu pēc kārtas. Kā jums šķiet, kā būtu apvienot velosipēdu, laivu un arī māju vienā veselumā? Pirmajā brīdī šķiet neiespējamā misija, bet tas ir izdevies smiltenietim ainava arhitektam Aigaram Lauzim. Un tā tapis savā ziņā universāls transporta līdzeklis ceļošanai gan pa zemi, gan ūdeni, un reizē tajā var arī nakšņot. Šis veloamfībijas prototips jau ir ieinteresējis gan pašmai, gan ārvalsts ceļotājs, jo ļauj ceļot, baudīt dabu un arī reizē ir kā risinājums šobrīd vēl aktuālajai pašizolācijai. Nāc augšā, nāc augšā, nāc pie manī. Aiziet! Aigars Lauzis pirms 3 gadiem savās vecvectēva mājā Smiltenes novada Zeltiņos atgriezās no 4 gadu ilga velobraucienu, kurā viņš veica 30 tūkstošus kilometrus no Londonas līdz pat Tokijai. Šis ilgais veloceļojums un arī darbs dažādās pasaules valstīs tad arī rosināja ideju veidot šo universālo transporta līdzekli. 4 gadus nobraucot vai ne ar to riteni, redzot dienvidu austrumu Āziju, redzot, kas notiek pasaulē, pārapdzīvotību Āzijā. Es sapratu, ka īstenībā tās vienkārši nav amfībijas. Tie ir nos šķirsti, ka kaut kādā veidā mēs vienkārši gribam glābt, bet kaut kādā veidā palīdzēt vispār pasaulē pārdzīvot visas sliktas, kas ar viņiem notiks. Iedomājamies plūdes kartas kaut kādas teritorijas, mums ir cilvēki sūta, man draugi no Džakartas, Indonēzijā, ka netik daudz rekreācijai, cik daudz, ka cilvēki pilsētā varētu braukt uz darbu ar kaut ko šādu, kas paredz gan dzīvošanu, gan pārvietošanās līdzekli, gan pa ūdeni, gan pa sauzemi. Arī šīs Covid laiks lika saprast, ka tagad mainīsies jau arī mūsu ceļošanas paradumi. Tā visa doma par distancēšanos un būšanu pie dabas jau bija pirms tam aktuāla. Covids vienkārši vēl vairāk tagad ir kaut kādā veidā uzsvēris to, kad cilvēki varbūt kaut kādu atgriešanās pie vērtībām, pie dabas. Veloamfībijas prototips jau ir izmēģināts gan braucot pa sauzemi, gan arī ūdenī, un tas ir aprīkots ne tikai ar ceļošanai nepieciešamajām tehniskajām lietām, bet arī padomāts par vietu ģimenes mīlulim un pat puķei vai augam, kuru negribētos ceļojuma laikā atstāt mājās. Auziņš mums ir svarīgs, pirmkārt, jo viņš ir kā tāds signāls, kā bākuguns tam, kad produkts ir zaļš, aprīkots ar 6 saules paneļiem. Gala versijā viss jums būs saules panelis, šajā gadījumā tie ir 6 mazi panelīši. Bet viņš signalizē, tas audziņš kaut kādā veidā signalizē to, kad ir zaļš un ka var paņemt līdzi savu mīļāko audziņu. Vai tas ir skaistumam, vai tas varētu būt baziliks pie ugunskura, lai var uztaisot vakariņas. Protams, tapt šim prototipam gan ar padomu, gan darbu, Aigaram ir palīdzējuši arī cilvēki, bet galvenais palīgs viņa ideja īstenošanā ir dzīvesbiedra Lija, kura atzīst, lai cik neīstenojama sākumā neizklausītos ideja, tai ir jānotic. Ir idejas un vienkārši jādara. Tur vienkārši ir jādara. Tev pašam ir jātic un vajag, lai ir dombiedri, kas tev tic, vai tā ir ģimene, vai tie ir draugi, vai kaut kādi cilvēki, kas saprot kaut kādas lietas, bet tev tos dombiedrus vajag, jo pilnīgi viens cilvēks diez vai var baigi tālu tikt, jā. Un vienkārši ir jādara, ir jākustās. Arī tad, kad mēs jau esam runājuši, arī tad, kad tev liekas, ka tev spēka vairs nav, bet vienmēr cilvēkam vēl kaut kādi tie 10-15% ir, kurus tu sāc tērēt, un tev atkal tā enerģija rodās. Un to, ka sākotnēji dulas idejas var realizēt, apliecina arī pie vecvectēva mājas uzbūvētā netradicionālā sirdsmājiņa. Tā doma ir tāda, ka tas ir tāda tualeta nodrošina pilnu ciklu. Ja? Reku ir pamācība. Tātad uz jumta dārza aug lavandas, jeb smaržīgas puķes, un gaiss tiek sūknēts. Un apsēžoties uz tualetes, gaiss tiek sūknēts tieši sejā no puķa smaržas. Savukārt kaka kompostējās par zemi
Un tā zeme tiek uzlikta vienkārši uz jumta augšā, kur atkal tās lavandas aug. Nu, tā doma, ka nu, vienkārši no tavām kakām izaug lavandas, jeb izaug smarža, kura tev tiek iepūsta sejā. Jā, viņš tāds arhitektūras šedevrs maziņš izveidojās. Bet runājot par velo amfībijas nākotni un redzot interesi par to, tad tagad Aigaram ir iecer uzsākt arī tās ražošanu, bet šim nolūkam būtu vajadzīgas investīcijas. Mēs varētu sadarboties, piemēram, ar kādu ražotāju Vācijā, vai kur varbūt šobrīd ir interesi vai kaut kur citur, kas mūsu vietā atrisina kaut kādas problēmas. Tas varbūt ir viens scenārijs, otrs ir tiešām iet pašiem. To visu ceļu sev, man, teiksim, ir aizmugurē mans ģenplāniņš, ja, kur jau ir iezīmēta komplektēšanas darbnīca. Ja, nu, protams, ka lielais sapnis ir, ka mēs to paši varam tikt galā. Tātad, lai šī velo amfībija Zē Tritons nākotnē būtu unikāls Latvijas produkts, Aigars cer, ka izdosies atrast domu biedrus un uzsākt arī ražošanu. Elīna Lapiņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija. Lielisks stāsts un pat tiešām brīnišķīga ideja. Tāda radusies arī māksliniekam, scenogrāfam Rudolfam Bekičam no Austrijas, kurš savas otrās mājas ir atradis šeit Latvijā. Un straujo galvaspilsētas ritmu nu ir gatavs iemainīt pret Kurzemes lauku mieru. Talsu novadā viņš iekārtojas darbnīcu, kurā gatavos koka mēbeles bērniem. Dodamies ciemos! Savas dzīves laikā Rudolfs Bekičs ir strādājis ar dažādiem materiāliem, bet Latvijā patiesi iepazinies ar koku un tā vērtību. Koku palīdzēs izprast kāds mežsargs, kurš atvēris mākslinieka acis uz pavisam jaunu pasauli. Mēs no kokiem un no meša varam bezskalīgi daudz iemācīt. Un es esmu iecilinājusi tajā domāšanā. Tik cīlī, ka es nevaru iedomāties bez koka dzīvot un bez kokiem dzīvot. Man tas koks ir tik svēts. Pat visiem pieejams, jebkurā brīdī. Un jā, man tā vienkārši darboties ar koku, man sirds vēras vaļā. Tas labums, ko mums dot koks, gan viņa sveķe, gan viņa smarža, gan viņa skaņa. Viņš ir vienkārši ārprātīgi jaudīgs. Un šo jaudu Rudolfs vēlas nodot bērniem, gatavojot mēbeles. Sākotnēji radās viens krēsls paša bērniem, vēlāk pievienojās galds, sols un drīzumā gaidāmas vēl citas mēbeles. Un to visu viņš veidos Talsu novadā, jo šeit ir ne tikai viņa dzīves biedres dzimtā puse, bet arī miers un daba, kuru šobrīd ļoti novērtē. Es fokusēju uz bērniem, tāpēc es domāju, viņi ir... No, sveitas pūtnes. Man liekas, viņi ir daudz spēcīgāka nekā mēs pieaugušie. Viņiem vēl ir saikne ar zeme. Mēs kā cilvēki meklējām to no siltumu, kā kaķi vai kā dzīvnieki. Un koks mums to dod. Koš, kam nepatīk ēst koku karote putru no kokas plodes. Es ļoti esmu iemīlējusi lapēgle. Viņa ir ļoti smaržīga, skaista. Brīžiem es varu skatīties uz to koku un redzu vienkārši ļoti daudzas krāsas. Pat ir krūts koks, lai ar viņu strādātu. Jā, ļoti īpatns. Jā. Bet tas nekas. Tas ir mūsu uzdevums, kā gaļnieki to tikt kaļā. Tā viņš ir rokadarbs. Un viņš ir domāts un Es ieliku viņu, lai viņš kalpo un turas vairākas paudzes. Man tas ir svarīgi. Ja līdz šim Rudolfa koka krēsls lielākoties ceļoja pie īpašniekiem ārpus Latvijas robežām, tad tagad to vēlas nodot latviešu bērniem. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Tālūk var iemīlēt lietas, šajā gadījumā koku, paskatoties uz to nedaudz citām acīm. Un patiesībā to pašu var teikt arī par grāmatām. Lai iemīlētu lasīšanu, bieži vien atliek uziet vienu pat tiešām aizraujošu lasāmvielu. Jēkabpilī lasīšana ir lielā ciņā, un šonedēļ beidzot darbu klātienē atsākušas pilsētas bibliotēkas, par ko priecājas grāmatu lasītāji. Tiesa gan apmeklētājiem jāievēro dažādi drošības pasākumi un par to turpinājumā.
Jēkabpils galvenās bibliotēkas klienti ir ļoti noilgojušies pēc jaunas lasāmvielas. To apliecina gan iestādes darbinieki, gan paši lasītāji, kuri ar prieku izmanto iespēju atkal apmeklēt vietējo gaismas pili. Biju noilgojusies, visas grāmatas izlasīju, gan meitas bibliotēku, gan šeit daudz biju paņēmusi. Es jau šodien pirmo reizi pēc atvēršanas atnesu visu. Prieks, ka var klātienē? Jā, nu noteikti. Apmeklētāji ļoti saprotoši uztver arī jaunos noteikumus, kas ir spēkā bibliotēkā saistībā ar valstī noteikto ārkārtējo situāciju. Izlasītās grāmatas jāievieto maisiņā, kas jāaizsien un jāievieto speciāli nodotajām grāmatām paredzētā kastē. Tiem, kuriem maisiņu nav, tos nodrošina bibliotēka. Tikai pēc roku dezinfekcijas var doties uz lasītavu vai abonementu. Savukārt nodotās grāmatas nonāk 3 dienu karantīnā, un tikai pēc šī perioda atkal ir pieejamas citiem lasītājiem. Apmeklētājiem jāievēro 2 metru distance, tāpat arī ierobežots cilvēku skaits lasītavā un abonementā. Bibliotēkas abonementā, tur, kur grāmatas mēs izsniedzam, tur maksimums 5 cilvēki drīkst uzturēties. Tā kā, ja redzam, ja cilvēki drūzmējas, varbūt tās vēl nenāk tiekšā uzgaidīt kāpņu telpā, nu, saglabā to 2 metru distanci. Kā ir izsniedzam tikai 6 grāmatas maksimums, lasītavā drīkst uzturēties 6 cilvēki maksimums pie viena galda, tik cik krēsli ir tik arī drīkst apsēsties. Un, protams, cilvēkam masku labāk izmantot, jo lasītavas grāmatas mēs izmantojam katrs un rokas dezinficējam. Šīs grāmatas, ko mēs izmantojam lasītām, mēs neliekam karantīnā, tāpēc aicinam striktāk ievērot šos noteikumus, gan maskas izmantot, gan cimdus. Interneta lasītavā vienlaikus drīkst uzturēties tikai 4 cilvēki, turklāt ierobežotu laika periodu līdz 30 minūtēm. Izņēmums ir studenti un skolēni, kuriem mācību vajadzībām atļauts izmantot bibliotēkas pakalpojumus 3 stundas. Drošības noteikumi ir spēkā arī bērnu literatūras nodaļā. Vakar pirmā diena pēc karantīnas bija samērā vidēji mierīga. Pārsvarā nāca bērni kopā ar vecākiem, vieni paši nenāca. Vecāki ir ļoti apzinīgi. Gan distanci ieturēja, gan dezinficēja rokas, gan arī grāmatas daži nesam maisiņā. Bet, protams, gan viņa, gan mēs esam sailgojušies viens pēc otru. Savukārt tiem, kuri piesardzības dēļ nevēlas doties uz bibliotēku, bet ir jānodot grāmatas, nav jāsatraucas. Bibliotēka ir pagarinājusi grāmatu nodošanas termiņu vēl par mēnesi. Tātad soda nauda par šajā periodā nenodotajām grāmatām netiks iekasēta. Publiski pasākumi bibliotēkās joprojām nav atļauti, bet līdz ar darba atsākšanu klātienē var atsākties izstāžu eksponēšana. Līdz maija beigām Jēkabpils galvenās bibliotēkas apmeklētājiem, ievērojot savstarpēju distanci un citus noteikumus, ir iespēja apskatīt Jēkabpils mākslas skolas studijas darbu izstādi ar nosaukumu Jēkabpils 350. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Domāju, piekritīsiet, ka ikvienam no mums dzīvē ir bijušas situācijas, kad ir neērti uzdot jautājumu un gan drīz tikpat neērti klausīties cilvēku atbildi. Ar šādām situācijām savā darba ikdienā bieži sastopas arī mediju nozares pārstāvi, kuriem nereti sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem, politiķiem, viedokļu līderiem ir jāuzdod dažādi kutelīgi jautājumi. Tagad tam ir rasts zināms risinājums. Jau no rītdienas kanālā RTV skatītājiem būs iespējas vērot interesantu raidījumu formātu – interviju tumsā. Neērtos jautājums uzdot tumsā. Tas ir veids, kā palīdzēt cilvēkiem atbrīvoties, un tas ir formāts, kādā norisināsies jauns raidījums RTV kanālā – interviju tumsā. Raidījuma vadītājs, bijušais rīta panorāmas moderātors Dāvis Valdnieks stāst. Viens no raidījuma knifiem ir ļaut savam intervējumam justies kā mājās. Tums ir veids, kā nekautēties skaļi atbildēt uz neērtiem jautājumiem. Es spēlējos ar tumsu kā ar papildu elementu, jo viss, nu, kā saka profesionālajā valodā, tas setups intervijas, tas viss ir stāsts par to, lai cilvēks justos brīvi, kā jau minēju. Tātad visa vide ir tāda tā kā viesistaba. Es pats ģērbjos pilnīgi citādāk, nekā es esmu ģērbies citos raidījumos, kur ir bijušas intervijas. Brīvā formā, mājas apģērbā, un es aicinu savus viesus ģērties tāpat. Visa saruna, mēs mana komanda un es cenšamies viņu būvēt kā tādu, nu, nevis interviju, bet parunāšanos viesistabā. Un jo man tiešām interesē uzzināt,
kas ar šiem cilvēkiem notiek, kas ir tas, ko viņi nav atklājuši citur, bet ko viņi varētu atklāt tikai mūsu skatītājiem. No 10 raidījumiem šobrīd nofilmēt jau 3, un Dāvis stāst. Visās intervijās cilvēki ir atklājušies vairāk nekā iepriekš, kas liecina, interviju tumsā pat tiešām nostrādā. Samantīna stāsta par kādu lietu, par ko viņa nav runājusi vairākus gadus, un iespējams tādā formā nekad viņa stāsta par fotosesiju, kurā viņu ievilināja fotografēties Kailai. Nākamais jautājums ir tāds, izslēdzam gaismu, jo to man ir arī traki uzdot pašam. No. Tu esi teikusi, ka tu nekad nefotografētos vairs Kaila. Vai ne? No. Nu, lūk, un es atceros, pirms gadiem bija tāda situācija. Bija internetā tāda fotogrāfija, kur tu biji Kaila vai puskaila. Tagad to bildi vairs nevar atrast, es mēģināju. Un kaut kādā tādā jokainā pozā, par kuru, man liekas, tu pati nebija komfortā un nebija informēta, ka tas tā būs pēc tam. Mm-hmm. Kas tā bija par situāciju? Dāvis atzīst, patiesībā jau stāsts nevienmēr ir par jautājumu, bet par cilvēku, kuram jautājums jāuzdod. Par kontekstu un formu un par jautājumu būtību. Divas trešdaļas intervijas būs tradicionālajā formātā speciāli iekārtotā studijā. Uz pašiem nērtākajiem jautājumiem, kurus gan grūti pajautāt, gan atbildēt, gaisma tiks izslēgta. Tomēr, lai skatītājs redzētu cilvēku reakciju, filmēšana notiks ar infrasarkanajām kamerām. Mārtiņš Bondars ir viens no mūsu raidījuma viesiem, un mēs zinām šobrīd visu to Kraibankas epopeju, par ko plaši ziņo mēdī, un viens no jautājumiem, ko es viņam uzdevu, bija tas, vai viņš šobrīd vispār sasveicinās, vai Raimonds Pauls uz ielas sasveicinās ar viņu, mēs zinām, Pauls pazaudēja Kraibankā lielu naudas summu, un vai viņam ir kauns par to, kas ir noticis, un viņš arī man sniedz atbildes. Dāvis atzīst, visgrūtākā intervija bija tieši ar viņu. Informatīvi izklēdējušais raidījums interviju tumsā skatāms katru trešdienu 19:40. To veido producentu apvienība Brīvdienas TV, kuru radītie projekti ir viena no skatītākiem visos televīzijas kanālos Latvijā. Elīna Upīte, Envots Masakovskis, Vidzemes televīzija. Nu re, trešdienas vakars par vēl vienu foršu raidījumu bagātāks, bet raidījuma ikdienu noslēgumā vēl kāds īpašs sveiciens tikai un vienīgi mūsu skatītājiem no grupas Karnevala Jūt. Hei visiem Vidzemniekiem un RTV skatītāji, šeit grupa Karnevala Jūt jau gatavojamies mūsu rītdienas īpašajiem digi koncertam. Vairāk informāciju meklēt mūsu sociālajos tīklos. Kamēr mēs gatavojamies koncertam? Lai skan dziesmu vasara bez internetiem, uz koprojekts ar grupu Mumito un Šipsī. Paldies puišiem par sveicienu. Šajā vakarā no manis tas viss, bet tagad, lai skan mūzika. Kanālā RTV grupas Karnevala Jūt dziesmas vasara bez internetiem pirmatskaņojums. Patīk man, kā man neviena nepamanīta. Sanāk tev no lūpām lasīt pamazām un izlikties, ka mēs viens otru pazīstam. Lai par vasaru topšīs dažas dienas smejies tu un smaidīgs pulkstenis pie sienas šo vēl par līnestību nesauksim. Siltiem sakariem bez aplinkiem, bez tīkla parametriem un bez interviem. Negaidīt tuvu vakar, tu tiki man.
kopšīs dažas dienas, kad smējies tu smaida pat pokerseis uz ielas. Šo vēl par mīlestību nesauksim, bet siltiem sakariem bez aplinkiem.